Vai tas varētu būt tuksnesis? Izskatās ļoti līdzīgs jau. Pavisam maz zaļuma. Tālāk pilsēta Arad, uz kuru mēs šodien dodamies. Šodien taka vēd mūs pa kalniem. Lūk, kādas ainavas mums pavēlas. Ļoti tuksnesīgi jau kļūst. Ļoti jūtam tuksneša tuvumu. Tagad mēs močījām pilnīgā freestyle'ā. Redzēt, ka te pilnīgi nav domāts īsti iet. Bet mēs domājam, ka šādi mēs ātrāk nokļūsim līdz pilsētai. Jā, mēs pazaudējām vispār taku. Mums apnika viņu meklēt. Tāpēc mēs izlēmām, ka vienkārši iesim, kur mēs zinām, ka ir jāiet. Tas ir uz lielo ceļu, kurš ved uz pilsētu. Bet mēs turpinām ceļu pa mūsu freestyle taku, kas mūs ved lejā pa šādu te ceļu. Katrs solis jāspēr uzmanīgi. Kas mētājās galvas skals, ko tas varētu nozīmēt. Bet mēs redzam, kā aita gani uz ezelīšiem vēd savus lopus uz mājiņām. Vai vienkārši... Vai svarā pēc kazām izskatā. Vai vienkārši vajad pastaigāties pa tuksnesi viņus. Lūk, mums mēs redzam, kā šis aitas te ganās. Viņas dzen pāri ielē. Ja, kazas, kā es teicu. Kazas un aitas. Čērso ceļu. Tad esam aizmiņot. Es tā paņēt. Lūk, mēs esam nokļuvuši Aradā. Diezgan ātri. Nedaudz šmalcoties to, ka mēs nostapējām mašīnu. Bet tā kā parasti mēs nostaigām vairāk kilometru, nekā vajag ejot ar peņģeļiem, ja tam līdzīgi, ka tas ir okay. Un mēs nostapējām reliģisku meiteni. Fanātiski. Kas mums nekliedza, bet tāda augstā tonī teica, vai jūs zinat, ko jūs darat? Kas šodien pa dienu? Kas šodien pa... Kas tūlīt sāksies pat 24. minūtē? Jā, iemācaties ebreju tradīcijas, jo šī ir Jom Kipur diena. Jom Kipur dienā neviens nekur neiet, un tas ir aizvainojoši, ja cilvēks iet pa ielu. Jā, ko jūs plānojat tad darīt? Mēs sakam, mēs zinām, ka visi ciet, jā, mēs ejam pa taku. Un tad jā, viņi ir turpinās. Ne. Pēc nezinu, ko mums vajadzēja darīt. Viņas prāt vienkārši palikt kalnā peltī sēdē. Izlikties, ka mēs arī lūdzamies. Jā, un ka mums ir jāzina viņu tradīcijas. Un tad sanāk, ka mēs sestdienās nekur neietu vispār. Jā, šīs divas dienas mēs arī sēdētu kaut kur. Kaut te meža vidū. Nu jā. Reliģijos cilvēks, kurš mēģināja mums pārliecināt savu taisnību, vai pat nepārliecināt. Tā kā dusmīgi tāda. Tā kā mēs būtu kaut ko slikti izdarījuši, ka mēs ejam tagad. Pate brauc arī.
Viņa steidzās. Ah, viņa steidzās uz lūkšanu, jā. Jā. Pēc 20 minūtēm sāksies Jom Kipur. Man ir jāsteidzās. Nu, tu jābrauc tur. Ko tev jābrauc? Jābrauc, ne, tavu navigācijas stūva. Ai, sveikuļi. Šitā piedzīvojami.